absolventi, kolēģi, vecāki un visi, visi mīļie mūsu absolventu atbalstītāji. Kas ir izvainojums? Tas savā ziņā ir tāds atskaites punkts, atskats uz pagātni un gaidas un cerības no nākotnes. Izlaidums ir tas skaistais laiks, kurā mēs ļoti visu vēlam un gribam vēlēt jums to pašu, pašu labāko. Lai veicās, lai izdodas. Pamatojoties uz koledžas valsts noslēguma pārbaudījuma komisijas lēmumu numur 1, ar 2016. gada 17. jūniju piešķirt kvalifikāciju ārsta palīgs un izsniegt diplomu zemāk minētie koledžas Rēzeknes filiāles ārstniecības katedras pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas ārstniecība pilna laika klātienes 3. kursa AP3 grupas absolventiem.
Paraugoties uz koledžas valsts noslēguma pārbaudījumu komisijas lēmumu numuru 2 ar 2016. gada 17. jūniju piešķir kvalifikāciju māsa un izsniegt diplomu zemāk primētiem koledžas Rēzeknes filiāles ārstniecības patentus pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studijas programmas māsvenības, pilna laika klātienes trešā kursa M3R grupas absolventiem. Gan jūsu personiskajā dzīvē, gan arī jūsu profesionālajās gaitās. Lai jums viss izdodas!
tikai neļauj sapņiem sasaukt, sapņiem skanīgam valdam, bez sapņa nav spēka dzīvot, un cilvēks bez ceļa var nosaukt. Šajā dienā vēlamies pateikt lielu paldies visiem, kas bija ar mums blakus un atbalstījis mūs šajā zinību ceļā. Īpaši paldies sakām visiem mūsu pasniedzējiem, kas visu šo gadu ieguldīja sapņu zināšanas un pacietību laiku. Paldies pasniedzējiem, kuri mēro darbu ceļu no jūtas. Neskatoties uz to, ka ir jāmēro diezgan tāls ceļš, jūs vienmēr auditorijā ienācāt ar smaidu un pasniedzāt mums patiešām modrīgas lekcijas. Paldies skolas administrācijai, Zigvīdas kundzei par atbalstu, padomiem, palīdzību un ikdienas jautājumus. Gribam pateikt lielu paldies mūsu kursa vecākajai Annai Stepānovai, kas pildīja savus pienākumus, palīdzot un koordinējot mums. Bet bez mūsu mīļiem vecākiem nekas nebūtu iespējams. Paldies jums sirsnīgs, mīļie vecāki, ka iedrošinājām, visējām mums. Tagad mēs katrs iesim savu dzēju ar ticību un spēku sirdī, bet galvenais ar medicīnu. Mīļie kolēgi, ej nešaubies, ceļš labi sācies, no tevis dzīve prasīs daudz. Ej mūžu dzīvo, mūžu mācies un visu, visu laiku audz. Lai mums visiem beidzam. Aicinām pasniedzējus un apsaukētus uz fotografēšanos.